Kurp doties skolas ekskursijā? Brauc pēc piedzīvojumiem uz ērgļiem! Kopā ar klasi noskaidrosim labākos disku golfā. Varbūt kāds sevī pamodinās snaudošu mākslinieku. Kad tu pēdējo reizi kaut ko noaudi? Pašam tik pie sava laimes amuleta. Pūt vējiņi. Šurp tauri! Cirkulsu! Kāp zemē! Vai otrā? Jāprast pašam. Vai Rudolfs mājās? Izglītojuši pastaigu pa dabastaku ar zaiskābeņu un degustāciju. Iespējams, tu nesi neko dzirdies par strūvi, par strūvas meridiānu loku, bet tas nekas. Uzkāps kalnā, tad redzēsi. Brauc ar klasi uz ērgļiem! Atzīsties, kur ir dārgumi?